mēs dodamies diezgan cītīgi. Madonas galvenā egle pilsētas centrālajā Sejet laukumā šogad tika iedegta kopā ar izrādes Grinča Ziemassvētki varoņiem un pirmskolas izglītības iestādes Priedīte audzēkņiem. Jau vairākus gadus madonieši šim notikumam piešķir īpašu kopīgu vadmotīvu, šogad tas ir brīnums. Būtībā tas ir ļoti jauki, ka visa pilsēta gaida šo dienu. Principā visi paši tajā iesaistās un šogad jau pavisam tāds. Mums šodien šogad bija tēma brīnums, un brīnums patiešām jau reta ir tā reize, kad Madonā sniegs ir uz pilsētas egles iedegšana. Šogad brīnums ir noticis, un sniegs Madonā ir tā, kā viss ir kārtībā. Kā uzsver pasākuma organizatore Aieša Pure, vislielākais gandarījums ir tieši par sadarbību, jo svētku tapšanā piedalījusies krietna daļa madoniešu. Kā pirmie, teiksim, radošās darbnīcas piedāvāja mūsu Madonas mākslas un novadpētniecības muzejs. Tālāk mēs skatījāmies izrādi mūsu kultūras namā, kur mūs bija pagodinājusi Kasiša ciema Mērija ar pašu Grinču un viņu visu acu priekšā salīga mieru un tā. Tālāk radošās darbnīcas sākās jauniešu centrā KUPS mūsu mākslas skolā, un ja kādam vēl ir vēlēšanās, var uzrakstīt vēstuli Ziemassvētku vecītiem tepat valsts ģimnāzijā, un viņi parūpēsies, lai šī te vēstuli nonāktu pareizajās rokās pie pareizā vecīša, pareizā dāvana tiktu saņemta Ziemassvētkos. Un rakstītāji šeit tiešām bija daudz, katrs ar savu vēlmīti un klusu cerību uz tās piepildījumu. Tu raksti Ziemassvētku vecītim? Ko tu raksti vecītim? Es gribētu, lai man Ziemassvētku vecīti sasnies Elzas Leli, kura spēlē melodiju. Un kā tu domā, tas vecītis būs tik mīļš un atnesīs? Jā. Daudz šodien raksta, daudz ļoti to gribētāji. Ļoti daudz, jā. Bērni arī dalās ar to, ko viņi raksta. Ko tad bērni grib? Lielākoties tas ir lelles visādas vai mašīnas ar pulti vadāmas. Līdz tek uz sapnim par dāvanām kopā ar Madonas mūzikas skolas audzēkņiem ieskandinot šo pirmssvētku laiku un aktīvi darbojoties dažādās radošajās darbnīcās, madonieši viens otram vēl mieru sirdīs ticību labajam un patiesās Ziemassvētku būtības izpratni. Vai svētku sajūta ir sākusies? Protams! Riktīga svētku sajūta. Bet kas ir tas, ko šajā laikā vēl līdz Ziemassvētkiem gribētos vēlēt? Jā, nu, protams, prieku, sagaidīt ar prieku Jēzus bērniņa dzimšanu, bet arī padomāt par to dziļumu. Jau tas nav tikai tāds vispusējs prieks, tas ir dvēseles prieks. Un to klusumā un ticībā es arī vēlu visiem. Vēlēt īstenībā, jā, mazliet pirms svētkiem apstāties tomēr, jā, padomāt kaut kādas labas domas un vēlēt viens otram labu. Būt cirsnīgākiem un tādiem, nu jā, tiešām nesteidzīgākajiem, jo ikdienā mēs nu ļoti skrien un baigi, jā. Tiešām svētki ir izdevušies un jauki ar sniedziņu, ar ziemas sajūtu un ar svētku prieku. Vai šogad Madonā ir arī kādi jauni rotājumi, kaut kas piedomāts? Jā, rotājumi jauni gan eglīte mazliet savādākā veidolā ir šogad uzlikta. Arī redzam centrālajā strūko kā jauni rotājumi, un šur tur ar maziem izmaiņām ir arī pa pilsētu, kādas dekorācijas uzliktas jaunas, bet šis laukums ir tīri faktiski šogad no jauna veidots ar pavisam citiem rotājiem nekā tas bija iepriekšējais gadus. Taču madoniešiem ir arī nemainīgas tradīcijas. Jau trešo gadu Ziemassvētku laikā Sajeta laukums pārvērtīsies par mājvietu Ziemassvētku sajūtu namiņam, ko citviet devē kā Ziemassvētku tirdziņu, taču madonieši allašprot parūpēties par īpašu un neierastu gaisotni tajā.